Es varu būt tā, kurā nāk tev skumji. Patrišas balss šobrīd skan daudzu radiostaciju topos un jaunā dziedātāja strauji nokļuvusi vietējā šoubiznesa virsotnē. Dažbrīd glamūrīgās fotosesijas var radīt iespaidu, ka viņa noteikti izvēlētos sev tikai mazos un modīgos sunīšus. Patiesība izrādās pavisam savādāka. Es varu būt cita, kā vienmēr delicies, ar smaidu uz lūpām, kas vienmēr būs klāt. Patrišas uzticamā kompanione nu jau teju divus gadus ir ļoti mīlīgā, taču brīžiem piesardzīgā Nellija. Viņu Patriša adoptēja no Patvērsmes. Tur viņi bija pamanījis viens cits cilvēks, kurš piedāvāja mums no sākuma vienkārši to suni paņemt, nu, paskatīties, kā jūs jūtaties, jo mums tagad tajā brīdī nebija plāns vispār uz mīlu. Nellija ātri vien savaldzināja Patrišu un kļuva par saimnieces neatņemamu dzīves daļu. Taču sākums nebija viegls. Sunīte bija bailīga un ļoti trauksmaina. Izrādās, Nellija izaugusi skaudros apstākļos. Tur tas stāsts ir tāds, ka viņi bija atrasti vairāki kucēni sliktos apstākļos. Es īsti nezinu, kur, vai viņi bija pamesti, vai vieni, vai kā. Bet trīs mēnešu vecumā, tātad līdz tam posmam, viņi bija kā kucēni nodzīvojuši, nu pilnīgi. Neko neiepazinuši, nebija nekādas saskarsmes ar cilvēkiem, ar apkārtējo vidi un visu pārējo. Nellija nav Patrišas pirmais suns. Agrāk Patrīcijas ģimenē dzīvoja Yorkshire's terjers. Tāpēc, pazīstot suņu uzvedību, mājinieki saprata, ka Nellijai būs jāmācās socializēties. Un tika meklēta arī kinologa palīdzība. Lai sunīti iemācītos nebaidīties, Patrīcija turpina apmeklēt publiskas vietas kopā ar Nelliju. Bet izrādās, tas nebūt nav vienkāršs pasākums, jo Latvijā suņiem draudzīgu vietu vēl ir par maz. Es tiešām arī kopā ar savu ģimeni esmu daudz kur braukājusi pa Eiropu un mēs esam paši bijuši vairākās kafejnīcās, restorānos, kur tiešām cilvēki ņem līdzi tos savus suņus, vienalga, cik viņi lieli vai spalvaini, ja? Un viņi mierīgi tur vai nu sēž, vai nu arī staigā, bet nu, tur tie suņi arī ir labi audzināti un pirmkārt tas jau ir atkarīgs no saimnieka, ja tas saimnieks būs mierīgs un viņš zinās, ka tas suns ir drošs, tad loģiski viņš tur ies. Šodien esam suņiem draudzīgā kafejnīcā, kurā ieradies arī kāds korgijs, kurš tūlīt pats steidzas iepazīties ar garkājaino suņu meiteni. Nellija ir tik ieinteresēta, ka pat atsakās no brokastīm, kuras viņas saimniece piedāvā no īpašās suņu ēdienkartes. Patriša atzīst, ka viņas mīlule tik tiešām ir ļoti aktīva un dažkārt mēdz pastrādāt kādas blēņas. Kā liels suns, mēs naktī arī guļam. Un pēkšņi sākās tas pērkona negaiss un pēkšņi Nelle. Es pamostos no tā, ka man Nelle ieritinās uz spilvenu. Lielais suns man blākus pie galvas, jo viņa laikam bija baila. Tad man viņa bija tur jāmierina un tā tālāk, tad viņa kādu labu laiku tur man nogulēja. Tas bija tik smieklīgi, jo man likās, ka viņa maziņš sunīte vai kaķis tur ieritinās, tad vēl tā, bet šitas suns atnāk uz spilvenu un noguļās riktīgi. Baigi mīlīgi. Nellija saimniece ir īsts ģimenes loceklis, nevis vienkārši suns, kurš vienkārši var ļauties mājinieku mīlestībai, kuru sunīte tik tiešām apzinās un izbauda. Mums ir ļoti daudz mīļvārdiņu, viņai vienkārši nereāli. Mēs viņu saucam par Nelliju, tas ir pilnais vārds, jā. Tad ir Nelle. Mans tēvs viņu sauc par Neļiču, tāpēc, ka mums tēvs ir Baltkrievs, līdz ar to tur ir atkal no Krievu puses vairāk tās iesaukas. Mēs viņu vēl saucam par Bubīti, jā, tas ir tāds, viņu uz viņu arī atsaucās. Tad mēs viņu mēdzam saukt par Čupulīti, Čupīti, nu visādi, kā jau parasti visiem saviem mīļiem arī ir tie mīļvārdiņi. Čau, te Patriša, tā ir mana mīla Nelli, un tu skaties ķepa uz sirds. Bet no, laiks skatītāju konkursa jautājumam, kuru uzdos Patriša. Būs iespēja laimēt manu mandalu tašiņu, un jautājums ir tāds, kādas šķirnes ir bijis mans pirmais ģimenes mīlulis, mūsu suns? Sūti atbildes mums uz info@ķepausirds.lv, un pirmās pareizās atbildes iesūtītājs saņems balvu no dziedātājas Patrišas.